Re, viss ēters ir te! Šajā nedēļā ūdens līmenis dažviet paaugstinājies pat par 3 metriem. Pašlaik Ogres Lejtecis posmā ir spēkā oranžais brīdinājums par paaugstinātu ūdens līmeni. Uz vietām, kur ir spēkā brīdinājums, devās kolēģis Tāvis Freidenfelds. Ogrē iedzīvotāji pastaigās dodas gar upi. Uzrunāties stāsta, ka tā ir kā tradīcija pašiem aplūkot, cik liela ladāja bloķē upi. Aivars savus novērojums veic jau 34 gadus. Kā būs šogad, vēl nevarot prognozēt. Šogad bija tikai pirmo reizi, pa daudziem gadiem ar to strauju atkusni. Bija ūdens, kad 15 centimetri pagrabā dabūja vakar sūkni ieslēgt. A šogad te nav vēl īsti prognozējums, kas te būs, jo lejas galā ir aizsalas ir pie ieteks Daugavā un ledus izbremzējās. Tagad vienīgais jau ūdeni brīvi par apakšu var aiztecēt. Citi satikties stāsta, ka dzīvo daudz dzīvokļu mājās. Nesaka, ka gluži gaida plūdzu, bet ledus spridzināšanu gan. Armijas puiši staigāja, parasti viņi tādā nestaigā pa šeit. Redzēja dienas sākumā. Dažu brīvdienās vispār redzēt Ogre kļūst par turistu pilsētu, atbraukt paskatīties vai ziņās panorāmā paskatās, uz kuru Latvijas vietu mums jāaizbrauc, kur ir ekstrēmāki. Ekstrēmāk bijis citviet. Sociālajos tīklos cilvēki dalās ar attēliem no Ciemupes, vakar aplūduši māju pagalmi. Īpatnējs skats pavars netālu no Allažmuižas. Ceļš ir un ceļa vairs. Nav. Iesim noskaidrot no iedzīvotājiem, kas dzīvo te pat šajā ceļa pusē, vai tagad viņi šo posmu šķērso ar zābakiem, tāpat kā mēs. Tuvāko māju iedzīvotāju kameras priekšā stāstīt atteicās, bet aizkadrā sacīja, ka mazais strautiņš viens dienas laikā pārvērties par kārtīgu upi un vienā brīdī pilnībā nosedza ceļu, un kad ūdens līmenis kritās, ceļa tur vairs nebija. Bet lielākais ūdens līmeņa kāpums fiksēts lielajā juglā pie Zaķumuižas. Tas pakāpies par 3 metriem. Vakar glābējiem vairākkārt nācās doties palīgā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā stāsta, ka, piemēram, Rūjienā bija aplūdzis daudz dzīvokļu mājas pagrabs. 4 gadījumi vakar tā izcēlās, kur mēs reaģējām uz kaut kādiem šie te lietu sūdiņu radītajie. Nu, ja tā var nosaukt par plūdiem. Jā. Tātad dienas, kur reaģēja. Šodien nav bijuši nekādi gadījumi. Ūdens līmenis var mainīties strauji, norāda dienestā. Arī Latvijas vides ģeoloģijas un metroloģijas centrs brīdinājumu saglabā. Rīt no rīta īpaši augsts ūdens līmenis gaidāms jūrā. Dāvids Frenefelds, Ivor Šepickis, Latvijas televīzija.